Tiešraidē mums arī pievienojusies kino režisore un rakstniece Kristīna Želve. Sveicināti, Kristīne, kā jūs lūkojaties uz šīs dienas notikumiem? Es sekoju līdzi no šī brīža, jā, es sekoju jau kaut kādu pusstundu līdzi, arī esmu pieslēgusies tiešraidēji. Jā, tas ir vēsturisks brīdis. Ļoti interesanti klausīties tā cilvēku reakcijas, cilvēku pārdomas. Arī, protams, es sacstīklos sekoju līdz cilvēku reakcijām. Nu, katrā ziņā man ir daudz dažādu pārdomu, un arī tas jau īstenībā izskanēja šeit studijā. Jā, šodien ir daudziem tāda jaunā gada sajūta, ka šis datums paliks vēsturē un pat tiek rīkotas aptaujas par to, vai tas būs vai nebūs jauns Latvijā svinams datums vai kaut kāds vēsturisks pagrieziena punkts. Nu, bet kā jau tas izskanēja, tas studijā iepriekš, gan arī katra runātāja teiktajā, ka nu, nebūs jau tā, ka no rītdienas sāksies tās pārmaiņas pašas no sevis, tikai tāpēc, ka piemineklis vairs nav, ka būs mums pašiem jāieliek diezgan daudz garīga un intelektuāla darba un piepūles, lai tad tā jaunā Latvija arī taptu un lai tas padomu mantojums tiešām tiktu aiziet pagātnē. Bet kāds ir jūsu viedoklis tam, kas šodien notiek, ko mēs gaidām, kas notiks, tam bija jānotiek? Nu, mans viedoklis nostāja tāda, ja jūs lasat manus soctīklus, tad jūs droši vien zinat, nu, ka es nebiju pārliecināta par to, ka pieminekli vajag demontēt, ka pieminekli vajag nogāzt, jo es uz to raudzījos, es uz to spēju paraudzīties arī kā uz mākslas darbu. Tas ir padomju monumentālās tēlniecības viens no paraugiem, un es arī ļoti labi zinu šī darba tapšanas vēsturī, un kā tas notika vēsturis, gan Jura Potnieku filmu par to, kā taps sievietes figūra. Tā kā es spēju uz to paraudzīties šādi, es spēju arī uz to paraudzīties kā uz mūsu vēstures sastāvdaļu, jā, kam Latvija ir gājusi cauri, kas ar mums ir noticis, un man bija domas, ka šo pieminekli var kaut kā savādāk, ka nevajag viņu nojaukt, ka viņu var izmantot liederīgāk, savādāk, bet nu, šī bija sabiedrības griba, sabiedrības vairākuma griba, tas ir demokrātiski pieņemts lēmums, kuru es respektēju. Protams, ka karš Ukrainā arī ļoti daudz ko mainīja. Un, ziniet, citreiz ir tā, ka kā es tagad domāju, tu vari kaut ko gribēt, tu vari kaut ko negribēt, bet ir tādi brīži vēsturē, ir tas vārds, Zeitgeist, ja laika gars, nu, vienkārši laiks notiek, un tie notikumi notiek, un, nu, es domāju, ka šajā brīdī jau tā piemine, nu, tas, kas notiek, tā acīm redzot, bija jānotiek, un, nu, jau tur mainīt vairs neko nevar, ne arī, protams, vajag, jo šis lēmums ir pieņemts, un tagad viņš ir jārealizē, un jāstrādā ar viņu tālāk, jātīsta viņš tālāk, ar kaut kādu virzību nākotnē, Latvijas nākotnē. Jums ir arī savas versijas, nu kādu jūs to virzību vēlētos redzēt? Nu, es domāju, ka tas pieminekļu nojaukšanas akts, tā ir ne tikai uzvara, bet es domāju, ka ar to arī ļoti skaidri, tā kā, nu, es nezinu, vai tas tā ir domāts, vai, bet ļoti skaidri ar to mēs arī tā kā sabiedrība paziņojam, ka jā, mums ir problēmas, 30 gadu integrācijas process ir izgāzies, viņš nav noticis, mēs joprojām esam divkopiem sabiedrību ar divām dažādām sabiedrības grupām, ar kuriem ir diezgan dažādas vērtības, kuriem ir arī atšķirīgi statījumi uz vēsturi, iespējams arī, kuriem ir atšķirīgi statījumi uz Latvijas nākotne. Tā kā es domāju, tā labā ziņa ir tā, ka šī problēma ir pateikta skaļi, un tā arī ir tā lielākā problēma, manuprāt, ar ko ir jāstrādā mums, gan politiķiem ir to jāstrādā, gan mums katram, kā sabiedrības loceklim, ar šo nāksies strādāt, jā. Nāksies strādāt. Ja mēs gribam, lai ir kaut kādas pārmaiņas, nevis turpināt katrs tā kā to savu vagu āru tikai. Kristīna, paldies ar šo vēlējumu nāksies strādāt. Mēs arī paturpināsim tūlīt, turpinot izvaidzāt nākamos raidījumu viesus. Paldies, liels par sarunu!